Pagājušajā nedēļā šajā studijā sarunājos ar Saeimas priekšsēdētāju, jūsu frakcijas kolēģi Daigu Mieriņu un nostīsimies īsu fragmentu no mūsu sarunas daļas par nodokļu izmaiņām. Tā situācija nav diez cik iepriecinoša, un mēs zinām, ka vajadzība ir ļoti daudz, tātad būs jāmeklē iespējas, kā konkrētas lietas nofinansēt. Bet ziņojums tātad līdz jāņem, tātad ja gadījumā ir plānot nodokļu palielināšanu, mēs to uznāsim jau pēc vēlēšanām, tā? Droši vien jā. Ja būs plānot nodokļu palielināšanu, tad droši vien pēc vēlēšanām. Paldies, protams, Mieriņas kundzei par godīgumu, bet ja šāds plāns ir, nebūtu godīgi pateikt to sabiedrībai jau tagad. Sāksim ar jums. Nu, šobrīd lielākā daļa notikumu notiks pēc vēlēšanām, ja vēlēšanas ir pēc nedēļas. Tā kā tas ir loģiski un likumsakarīgi par plānu un nodokļu reformu. Nu, teiksim tā, tās veca tiek turēta lielā mērā zem pūra, nu, lai neradītu kaut kādas viltus gaidas vai viltus bažas, jo šobrīd tas process joprojām notiek. Virsmērķis ir nemainīgs, konkurētspējas paaugstināšana, sistēmas vienkāršošana, bet kā tas galu beigās izskatīsies un kā to sistēmu salāgot, mēs arī cerējām, ka līdz māja beigām tas būs izdarīts, un šobrīd mēs redzam, ka vajag vēl laiku. Bet Rokpiņkungs saka, svece tiek turēta zem pūra ar kaut kādu domu, tātad ir jau vismaz konceptuāli vienošanās koalīcijā. Ja nevar būt par detaļām, par visām nodokļu grupām, varbūt ne visi aprēķini, bet tīri vienošanās, vai tai nodokļu masai gal galā ir jāaug, jāmazinās, jāstāv uz vietas, Marītas kundze ir? Nu, šeit drīzāk varētu paust mūsu pozīciju to, ko mēs esam jau sacījuši, ka mēs vēlamies redzēt šajā nodokļu reformā. Nē, bet jūs jau zināt, kas tur ir. Nestāstiet, vai ko jūs vēlaties redzēt. Kas tur ir? To mēs tiešām šobrīd šīs detaļas paust nebūtu korekti, lai neradītu šīs veltīgās gaidas. Bet vienošanās ir koalīcijas ietvaros jau. Jūs varbūt vēl neatklājat, Jurevits kungs, krat galvu nav. Viss šajā pasaulē nav saistīts ar vēlēšanām, vēlēšanu datumu. Es varu pateikt, ka Hedrungai šešajā nodokļu piedāvājumam būtu kaut kāds lielas, nepopulāras lietas. Tās jau būtu sen noplūdušas, mēdī to būtu uzzinājuši, un jau visos kanālos tas būtu informēts. Tā kā es varu skaidru un gaišu pateikt, netiek turēts slepenībā ar mēdī kaut kāds negatīvas ziņas slēp, bet pilnīgi piekrītot Rokpaņkungam, vienkārši šeit tiešām ir noticis un notiek tāda holistiska pieeja visam nodokļu sistēmai, un tas, par ko šobrīd ir vienota izpratne, es tā teiktu, ka pie darba spēka nodokļu darba spēka nodokļu pie visiem izmaiņu scenārijiem, viņi tiks samazināti vai atvieglojumi pieaugs par to, ko atšķirās šobrīd viedokļu un diskusijas turpinās, ir par šo progresivitātes līmeni, par iespējamo ieviešanas laiku un tā skaitā skatoties to kontekstā ar budžeta iespējām. Ja mēs skatāmies, par ko ir tiešām lielāka izpratne, tas ir par atbalstu mazajiem un vidējiem uzņēmējdarbībai, kuri galvenais mērķis ir vienkāršot šo sistēmu, un tur ir šobrīd ļoti aktīva laba sadarbība ar dienas. Tas, es tomēr pieķeršos tai vienai lietai, ko jūs teicāt pirms. Jūs visu skaitāt par darba spēku nodokļiem, tātad ir vienošanās, jūs sakāt, ka samazināsies. Ir kopējā izpratne, kad ir jābūt vai lielākiem atvieglojumiem, vai jāiet uz mazināšanas sadaļu, bet kur šobrīd jāpanāk vienošanās par iespējamu progresivitātes līmeni, par ieviešanas laiku un tai skaitā arī kompensējušiem mehānismiem pašvaldībām. Un progresivitātes līmenis tad ir tas, jautāšu progresīvajiem, kur tad varētu iegūt to kompensējošo nodokļu daļu, kas tad mazinātos attiecībā uz darba spēku nodokļu samazinājumu? Jā, tas, ka mēs esam sacījuši, ka mūsu lielākā vēlme ir vienkāršot vienot neapliekamā minimuma likme, zemāki nodokļi zemajām algām, augstāki nodokļi augstajām algām, un šis jautājums par dividendēm lielajām, tātad tas, kas bija mūsu piedāvājums, kas arī ir izskanējis virs 30 tūkstošiem. Un tā... Nu tā, kā lai pasaka, nu tā kopējā nodokļu summa galu galā, nu taču noteikti ir uzstādījums koalīcijas ietvarā, nu tam bija jābūt jau no sākuma. Nu, es neticu, ka mēnesi pirms rezultāti jums tā vēl nav. Paliek uz vietas, kāp uz augšu? Šobrīd tas virziens ir nemainīt kopējo nodokļu slogu, mainīt dažādas proporcijas, un tieši tādēļ šis jautājums ir tik jūtīgs, mēs izvairamies runāt par detaļām, kamēr nebūs pilna aina. Un šeit, jā, nu, mēs, kā jau Rēvids kungs teica, mēs esam vienojušies par principiem, bet par detaļām, akcentiem un punktiem uz zīt, tās sarunas vēl ir priekšā. Ir kaut kāda sadaļa, kur vēl koalīcijas ietvaros ir asa diskusija
vai tas ir tāds nianšu jautājums vairāk šobrīd? Es teiktu, ka tas ir nianšu jautājums, un mēs ļoti paļaujamies gan uz speciālistiem, gan ir iesaistīts sadarbības partneri dažādi. Protams, tur arī tās vēlmes atšķirās, un tad tas stāsts ir par šo interešu salāgošanu. Un vēl kas ir objektīvs faktors, kāpēc ir šis laiks nepieciešams, jo ar katru mēnesi klāta katru ceturksni mēs precīzāk redzam, kā pildās valsts budžets, kā pildās nodokļi un kā konkrētie nodokļi arī pildās pa grupām vai darba spēka nodokļi vai citi nodokļi. Tā kā tas ir objektīvi. Otkārt jāsacina, ka mums ir jāpieņem... Jūs jau nelēma par šo gadu, Revis kungs, jums tās nodokļu izmaiņas ir... Mums tās nodokļu izmaiņas vairākiem gadiem uz priekšu, bet jāskatās, kā arī to var jāsaist kopumā ar nākamā gada prognozēm. Tā kā es teiktu, ka kavēšanās tiešām nav jau iestāsies, tas jau no pirmās kustības no jaunā gada. Un tad uzņēmējiem gan iedzīvotājiem būs laika arī to saredzēt.